Tā, mīļie draugi, mēs turpināsim šovakar mūsu ceļu cauri Mateja evaņģēlija 5. Nodaļas 1. Pantiem, kur ir atrodami tā saucamie svētības vārdi. Kā mēs pagājušajā reizē runājām, tie ir tādi ļoti saudabīgi īstenībā Jēzus izteikumi, kurus es atļāvos interpretēt kā viņa tādus garīgos vai iekšējos paušus, tādus pamudinājumus, kā mums attiekties pret šo pasauli un tajā notiekošo. Tikai kā tas bieži vien mēdz ar Jēzu būt, arī viņa bauši ir stipri savādāk nekā tas, kā mēs esam pieraduši ar šo vārdu kaut ko saprast. Un proti šai gadījumā viņš mums nekādā veidā neapdraud, nepiedraud, nebiedē, pat zināmā mērā neizsaka ļoti radikālas prasības, bet viņš vienkārši, to ir tā ļoti interesanti redzēt, noformulē šos principus kā tādus aicinājumus, kas ir gan sākumā, gan beigās ievietot tādu lielu apsolījumu rāmi. Proti viņš sāk ar to, ka laimīgi ir tie cilvēki, kas ir ar šādu citu attieksmi. Tātad runa nav par to, ka Dievam kaut ko vajadzētu vai ka kāds no mums kaut ko gribētu pieprasīt, bet kā mēs pagājušreiz runājām, tie ir vārdi, kas runā par savu veidu ceļu pretī kādai piepildītai, mierīgai, pārliecinātai dzīvei. Un otrs būs tad, kad viņš pasaka to, ko viņš uzskata, kas ir svarīgs, lai mēs būtu šādi laimīgi cilvēki, viņš vienmēr vēl pieliek klāt kādu apsolījumu, kādu iedrošinājumu vārdu, kāpēc ir svarīgi šādu attieksmi sevī kultivēt. Un tādā veidā caur šiem pirmajiem pantiem kalna runā viņš iezīmē tādu interesantu ceļa karti, kāda tad izskatās tā cilvēka attieksme, kādai varbūt būtu jābūt cilvēka attieksmē, ja mēs gribam, kā to saka šo lekciju lielais virsraksts, ja mēs gribam saņemt svētību un būt par svētību. Tātad, ja mēs gribam no šīs dzīves paņemt to labāko iespējamo un gribam atrast veidu, kā mēs arī viens otram varam būt nevis par postu, bet par uzcelšanu. Par to visu mēs tātad ievadā jau runājām, internetu plašumos to visu var noklausīties, ja mēs aicinu to darīt, ja mums ir par to interesi. Bet šovakar tātad mums ir mūsu priekšā pirmais no šiem izteikumiem, kas ir arī jūsu lapās. Un tātad latviskajā jaunajā tulkojumā tas skan, kā jau teicu, mazliet īpatnē, bet ja mēs to mazliet atpakojam, varbūt šovakar ieraudzīsim to jēmu, kas tajā ir ielikts. Jēzus saka, laimīgi ir garā nabagi, jo viņiem pieder debesu valstī. Laimīgi ir garā nabagi, jo viņiem pieder debesu valstī. Un es jau no paša sākuma gribu pasvītrot to, ko arī pagājušajā reizē teicu garām ejot, ka lai nu kas, bet te droši vien nav tomēr runa par to, ka Jēzus vienkārši aprakstītu tādas zināmas cilvēku kategorijas, un mēs tagad varētu mēģināt skatīties savu apkārt un ieraudzīt, kuri tad ir tie garā nabagie, un mēģināt saprast, ka kaut kādiem asla dēļ Dievs ir īpaši laidens pret viņiem, bet mēs skatīsimies uz šiem vārdiem kā tādiem, kas runā par mums, par kaut kādām mūsu iekšējām īpašībām vai attieksmi pret šo pasauli. Un tāpēc, kā jūs redzat šajā izdalas materiālā, sākumā ir daži pieturas punkti tīri tekstuāli. Tīri, lai mēs vēlreiz pārdomātu precīzāk tos jēdzienus, kas šajā tekstā tiek lietot. Un es iziešu tam tomēr īsi cauri, varētu pasakot līdz ar acīm. Tātad, pirmkārt, vēlreiz šis vārds makārios vai makārioi laimīgi daudzskaitlīgi. Kā jau pagājušreiz to pieminējām, ir vārds, kas raksturo no vienas puses tādu patiešām laimīgu, iekšēji apmierinātu stāvokli. Bet no otras puses tas ir vārds, kurš ir mazliet dziļāks nekā varbūt ikdienā mēs vārdu laimi saprotam. Un tāpēc ļoti bieži tulkotāji izvēlās to tulkot saistībā ar jēdzienu svētīgi vai svētīti ir tie cilvēki, kuriem ir lūk kaut kāds šīs īpašības vai šīs norises. Un tātad tie, kas ir saņēmuši svētību vai kas ir varbūt jauns mazliet akcents, arī tie, kas ir cienīgi saņemt svētību.
Un Makārios ir arī cilvēks, kurš tātad ir ne tikai apmierināts ar sevi, bet vēlreiz sacīšu, rādā ap sevi arī izstarojumu, kas ir pozitīvs. Atpēc mēs runājām, ka varētu sacīt, tas ir cilvēks, kurš atrodas iekšēji optimālā stāvoklī. Un tieši tāpēc viņš ir spējīgs šajā pasaulē pareizi reaģēt un piedzīvot labas lietas un dot labas lietas. Bet par to mēs tātad runājam. Otrs iedziens ir, vai nu, tāda iedziena kopa ir garā nabagie sastāv no diviem vārdiem. Vārds gars vai pneuma, tātad Bībeles izpratnē arī tiek lietots diezgan dažādi. No vienas puses tas ir, viņa sākotnējā nozīmē dvaša vai tātad pūsma vai vējš. Nu, tātad kaut kas, kas tātad ir, zinām, virzī. Un viens veids, kā skatīties uz garu, ir tas, ka mēs visi elpojam. Un senajiem cilvēkiem bija skaidrs, ka kamēr mūsos ir šī elpa, tamēr mēs esam dzīvi. Un tātad tas ir tas mūsos mītošais gars. Bet jau samērā agrīni arī bibliskajos tekstos šo vārdu sāk lietot daudz specifiskākā nozīmē. Tā nav tikai dzīvība, tas nav tikai tas, ka mēs elpojam. Bet ar šo jēdzienu kristīgajā literatūrā kā likums tiek aprakstīta mūsu iekšējās pasaules pati augstākā daļa, tā drīkst teikt. Tas mūsos, kas visvairāk mūs padara par cilvēkiem. Un te man jāatgādina jums, ka Bībeles teksts skatās uz cilvēku tādos trijos līmeņos, sacīdami, ka mums ir ķermenis, grieķu valodā somā, tātad nu, tas fiziskais veidols, arī aptaustāmā daļa. Un tad mums ir psihē, kas ir mūsu dvēsele. Interesanti, tas ir arī vārds, kas ir cēlies no vārda dvest, vai ne latviešu valodā. Bet Bībeles valodā dvēsele ir tā vieta, ja tā drīkst teikt mūsos, kur mājo mūsu emocijas, mūsu pārdzīvojumi, arī dzene savā ziņā mūsu domas. Dvēsele ir tas, nu, pat cik mēs tiekamies meditācijas vakaros, tad drīkstēšu patbūt izmantot šādu metaforu, tas, ko mēs novērojam tanī brīdī, kad mēs meditējam. Proti, mēs, protams, redzam, jūtam savu ķermeni, fizisko ķermeni, bet mēs jūtam sevi arī sajūtas, mēs jūtam, ka ienāk prātā kaut kādas domas, pamanam to, un lūk, tā vieta, ja tā drīkst teikt, vai tā instance mūsos, kur šīs domas rodas, un kur ir vienmēr dzīve un pilna ar pārdzīvojumiem, tas ir mūsu psihē. Tā ir mūsu dvēsele. Un savukārt pneuma vai gars ir šī trešais līmenis cilvēkā, arī neredzams, bet nu, tā ļoti vienkāršot izsakoties. Es domāju, mēs nebūsim tālu no patiesības, ja mēs sacīsim, ka tas ir tas, ko mēs mūsdienās mēdzam saukt par apzīmi. Proti par šo faktu, ka manī ir kaut kāda instance, kura visu to fizisko realitāti apmani, un visu šo psihisko realitāti manī ir spējīgi piefiksēt un par to reflektēt un domāt. Un šobrīd šovakar neiedziļināsimies ļoti lielās detaļās par to, ka īstenībā jau varbūt tas ir tur tā, ka mūsos ir tāda viena iekšējā garīgā daļa, viņai vienkārši kaut kādas tur vēl sastāvdaļas un tā tālāk. Par to teologu un filozofu ir strīdējušies gadsimtiem ilgi. Bet es gribu, lai jūs sajūtat atšķirības starp dvēseli un garu. Un viens no tādiem momentiem, kur to spilgti var sajust, varbūt visspilgtāk, ir sapņi. Tad, kad mēs naktī redzam sapņus, tad jūs redzat, mēs nonākam priekšņi vienā ļoti krāsainā simbolu pilnā pasaulē, kur mēs tur nabadzīgi bieži vien diezgan izmisuši darbojamies vai ļoti pārsteigti darbojamies, redzēdam un piedzīvodam visu, kas tur notiek. Un no vienas puses jūs saprotat, kas tas ir, ka mēs skatāmies sapņu. Mēs viņā dzīvojam līdzi, mēs pamostamies kādreiz ar visām tām līdznākošajām emocijām. Bet no otras puses šo sapni jau mūsu dvēseli vien ir radījusi. Un tas ir tas, kas sapnī vienkārši tas ļoti spilgti parādās. Mana apzinātā mazā apziņas daļa, kas ir tā novērojošā daļa, vienkārši nonāk veselā pasaulē, kuru ģenerē dvēseli, kur ir šīs dvēseles simbolu pasaulē. Cilvēki, es uzskatu, ka tieši tāpēc sapnus ir vērts analizēt, ka tur tie dvēseles procesi parādās. Un tā starpība tā tad ir, ka mana apziņa ir no vienas puses pati augstākā un tīrākā instance, jo tajā es vienkārši mājoju, un tas ir mans īstais es,
kad mēs sakam es, tad mēs atsaucamies uz garu, jo mēs sakam es jūtos tā, vai es domāju kaut ko, tas nozīmē, ka ir kaut kāds es, kuram šobrīd ir tāds un tāds emocijas vai tāds un tāds domas, mēs sevi identificējam ar garu, un vienlaikus mūsu gars visu nezin, visu neredz un brīžiem jūtās diezgan apjūts. Tāpat kā mēs pamostamies pēc piedzimšanas šajā pasaulē un mums ir jāsāk iepazīt ir fiziski pasauli mums apkārt, tieši tāpat mēs pamostamies ar veselu pasauli mūsu. Un viens no interesantākajiem cilvēka dzīves izaicinājumiem ir vispār saprast to, kas manī notiek. Tātad pneuma ir šis gars, apziņa, daļai tas atbilst angļu iedzienam tātad mind, kas nav tikai prāts, bet tātad šī uztveres spēja. Un tad ir tas pats interesantākais un grūtākais iedziens ir šie nabagie, ptohos. Ptohos, man es varētu izrunāt. Un šis ir vārds, kas oģināli ir cēlies ar iedzienu nomesties ceļos, būt tātad lūdzēji poza. Tā tas tiešām ir. Bet no visos tekstos tas tiek lietots kā vārds, kas apraksta cilvēku, kurš ir lielā trūkumā, kurš ir ubaks. Tieši nevis nabaks, bet ubaks. Tas, kurš lūdz dāvanas. Tas, kurš tātad ir ar šo sajūtu, ka man nav un es lūdzu palīdzību. Tas ir tātad trūkuma cietējs vai tukšinieks, kā senajā latviešu valodā to teica, kuram nav un kurš ir atkarīgs no kāda cita. Kurš tātad izjūt šo savu, savu nepietiekamību un ir spiests lūgt dāvanas, ir spiests tātad prasīt palīdzību no citiem. Atsaucoties uz šo te manis pieminēto sākotnējo vārdu izcelsmu, ļoti bieži jūs kristīgajā literatūrā komentāros par šiem vārdiem atradīsiet skaidrojumu, ka te iet runa par pazemību. Un tas nav gluži tālu no patiesības. Ka Jēzus šeit runā par cilvēkiem, kuri tātad nav savās domās par sevi, savā pašizjūtā, nav tādi uzpūtušies, pašpietiekami, kuriem liekas, man viss ir, es esmu gudrāks par visu pasauli, un jūs te pārējie mīļie varat tikai vēl mācīties no manis. Bet cilvēks, kuram ir tā sajūta, ka es vēl visu nezinu, es vēl visu nesaprotu, kuram, jūs saprotat, nevis ir tik daudz fizisks trūkums, tādā ziņā, ka viņš justos, ka man nav naudas vai man nav ēdiena. Bet šajā gadījumā, kuram ir tas iekšējais, šai iekšējā trūkuma sajūta, šī sajūta, ka es neesmu vēl līdz galam piepildīts, es neesmu vēl līdz galam pašapmierināts ar sevi, bet es esmu, kā mēs to runāsim, atvērts kaut kam citam. Un šis ir ļoti interesants vārds vēlreiz, Jo, redziet, ja mēs runāsim, ja mēs to skatītos, apmēram tā, ka runējam par to nabaga garu, tādā ziņā, ka tas gars ir nepilnīgs, tad mēs varbūt pārprašam tevi. Es domāju, runa nav par to, ka tas gars ir nepilnīgs, bet tas gars ir lūdzošs gars. Tas gars ir tāds, kurš ir gatavs saņemt, kurš jūt, ka viņam ir kaut kas jāsaņem, kurš sajūt šo savu veidu atkarību no tā, kas viņam tiek iedots. Un līdzīgi ubagam, jūs zināt, nu, ja tev patiešām ir liels trūkums un patiešām lūdzu šīs dāvanas, vai esi spiests to darīt, tad tas nozīmē bieži vien, ka tu pieņem to, kas tev tiek dots. Tātad ubags nebūs tas, kas izvirzīs noteikumus. Kurš teiks, ziniet, man vajag to vai man vajag šito. Nu, ir tādi ubagi, kuriem tu mēģini kaut kā palīdzēt, viņi saka, nekam man nevajag. Nu, kādreiz tas ir normāli, kādreiz tā ir pazīme, ka kaut kas nav kārtībā. Bet, normālos apstākļos tu esi gatavs pieņemt to, ko dzīve tev dod. Un tas nozīmē tātad, ka garā nabagais ir cilvēks, kurš ir nu, viens veids, kā uz to paskatīties. Tātad ir ar šo iekšējo sajūtu, ka es vēl ar vienu esmu gatavs pieņemt kaut ko, ko līdz šim neesmu uztvēris, kas līdz šim manī novīs. Un mēs vēl runāsim par to, ko tas varētu nozīmēt ar dažiem piemēriem, bet iziesim savu šiem vārdiem. Un tad, ja es saku, tātad laimīgi garā nabagīgi, jo, hotī. Un tad ir latviskais tulkojums viņiem piedē, lai gan tie oriģinālie vārdi, autonestin, nozīmē, viņu ir, tātad,
Dieva valstība ir viņa. Vai debesu valstība ir viņa. Tas tāds ļoti spēcīgs vārds. Runa nav par to, ka vienkārši šiem cilvēkiem nu, tā kā būtu tā kāda ieejas karta debesīs, nu tā kaut kā. Bet runa ir, ka šādiem cilvēkiem, ja jūs esat, pieder, tā ir viņu valstība. Dieva valstība ir viņu valstība. Tātad šie cilvēki, kuri ir ar šo atvērto garu, ar šo atvērto iekšējo pasauli, nevis noslēgto, ir tie, kuriem kaut kas pieder. Kuriem pieder nākotnē. Aizstēkoties visu priekšu. Un šeit es gribētu, pirms mēs ejam vēl tālāk, mazliet jums to pretstatu iezīmē. Tātad ideja ir tāda, ka cilvēks ļoti bieži negrib upakot. Nu, vai ne fiziski, mēs jūtamies ļoti nelāgi, es pieņemu. Ja mums ir nepieciešams kaut kā vienkārši lūgt palīdzību. Cilvēkiem patīk tā apmaiņa un cilvēkiem patīk pašiem būt kaut kā. Ļoti līdzīgi tas ir mūsu garīgajā pasaulē. Un no vienas puses, draugi, nepārprotiet mani, mums visiem nav jākļūst par fiziskiem upakiem. Un tieši tāpat, droši vien mums nav visiem tagad jāmetās tajā pretējā galējībā ar sajūtu, ka es neko nezinu un es neko nesaprotu. Bet stāsta par to, cik bieži cilvēks savā iekšējā pasaulē noslēdzas. Un viņam ir ļoti grūti piekļūt kaut kam jaunam. Viņš dzīvo šajā pasaulē, bet viņš ir tik pašpietiekams un pilns ar sevi, ka īstenībā nav spējīgs neko jaunu uztvert. Un ja viņš nav spējīgs neko jaunu sevi uzņemt, tad tā ir viena bēdīga lieta, jo tas nozīmē, ka cilvēka dzīve kaut kādā ziņā stāv uz vietas. Un tāpēc, ja es saku laimīgi ir tie, kuru gars ir atvērts, kuru gars, kuru garā ir vieta kaut kā, kuru gars ir līdzīgs šim traukam, kurā kāds var kaut ko ielikt. Jo viņiem vai viņu ir, un tad ir debesu valstība. Esam jau par to runājuši kādos brīžos, bet vēlreiz pasvītrošu, ka mazliet neveiksmīgā kārtā, mums jaunajā derībā ir veseli trīs jēdzieni, kas nozīmē gandrīz vienu to pašu. Proti centrālais jēdziens ir Dieva valstība, bet Mateja evaņģēlijs, pat cik viņš ir rakstīts ar ļoti lielu akcentu uz ebreju kultūru, rakstīts ebrejiem, un droši vien kāds ebrejs to ir rakstīts, ļoti izteikts jūda tautas pārstāvs, tad viņš izmanto vārdu Dievs vietā, ļoti bieži izmanto vārdu debesis. Un tā nu mums tagad Dieva valstība ir kļuvusi par debesu valstību. Un tas ir ļoti neveiksmīgi taimas dēļ, ka latviešiem tas izklausās, ka runa ir par valstību, kura atrodas debesīs. Kura ir tur augšā ir zvaigznē, vai kura ir pēc tam, kad es esmu nomirs un aizgais no šīs pasaules. Nav jau nepareizi, ka Dieva valstība turpinās arī augšājas vaigznēm un arī laika ziņā nav ierobežu. Bet mums ir jāsaprot, ka šis iedziens tātad vienkārši aizstāja vārdu Dievs. Jo bija bauslis un ir bauslis, kas saka, ka tev nebūs Dieva vārdu veltīgi valkāt. Un ebreji to saprata ļoti burtiski, ka mums ir jāvairās vispār lietot vārdu Dievs. Un tāpēc tā vietā viņi lietoja vai no iedziena visaugstākais, vai lūk iedziena debes. Piemēram, vienmēr mūžīgais piemērs no Lūkas evaņģēlija līdzības par pazudušo dēlu, kurš atgriezies savam tēvam, saka, tēvs, es esmu grēkojis pret debesīm un pret tevi. Un viņš, protams, nedomā debesis kā teritoriju, vietu vai kaut ko tam līdzīgu, bet viņš ar to saprot vārdu Dievs. Viņš saka, es esmu grēkojis pret Dievu un pret tevi. Tātad debesis kā vienkārši aizstājai vārds iedzinam Dievu. Un savukārt Jāņa evaņģēlijs, ja tātad Matejs lieto pamatā debesu valstību, un Marks un Lūka lieto Dievu valstību, tad savukārt Jāņa evaņģēlijs ļoti labprāt lieto vārdu mūžīgā dzīvība. Un pēc daudz teologu priekšstata šis jēdziens, šis vārds savienojums mūžīgā dzīvība būtībā atbilst tam pašam jēdzienam Dievu valstību. Jo par ko ir runa? Vēlreiz. Runa nav par teritoriju, runa nav par laiku, bet runa ir par to, ka mūsu dzīve var būt pakļauta dažādiem valdošajiem principiem,
dažādiem valdošajiem spēkiem, ievirzēm. Un Jēzus tos daudzos un dažādos veidos mācīja, ka Dieva valstī, tā tad dzīve, kurā valda Dievs, vai tāda pasaule, vai tādas attiecības, kurās valda tas, kas ir nācis no Dieva. Tas nav kaut kur tālu, tas nav kaut kad jāgaida. Ja tas ir jautājums par to, kas notiek mūsos un kam mēs piedarām. Un tāpēc debesu valstība vai Dieva valstība vai mūžīgā dzīvība ir nevis temporāls vai lokāls iedzīvs, bet tas ir dzīves kvalitāte, dzīves satura, raksturojuši iedzīvs. Un tāpēc tā mūžīgā dzīvība varbūt arī mazliet palīdz, vai ne? Kā tu saproti, ka stāsts nav par to, ka tu vienkārši bezgalīgs. Tad arī tas ir jāsaprot, ka tu bezgalīgi turpināsies, bet stāsts ir par kaut kādu jaunu dzīves kvalitāti. Un Jēzus saka ļoti spēcīgi šo izteikumu. Viņš saka, laimīgi ir tie, kuru gars ir atvērts, kuri ir gatavi uzņemt sevī to, ko Dievs viņiem dod. Jo tie ir tie cilvēki, kuriem pieder vai kuru rokās ir tādreiz teikt un kuru sirdīs ir šī Dieva klātība, pieeja un iespēja. Kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus mums mācīja vienu lietu. Ka mēs varam dzīvot nemitīgi skatoties atpakaļ. Skatoties savā pagātnē. Skumstot par to jaunību, kas ir pagājusi, par to bērnību, kas vairs neatgriezīsies. Pārdomājot visu to, ko mēs dzīves laikā neesam labi izdarījuši un piepildīti saņēmuši. Vai arī mēs varam pārorientēt savu domāšanu uz nākotni. Un Dieva valstība Jēzum nozīmē, ka tu mācies dzīvot citādi jau tagad. No vienas puses viss tā kā paliek pa vecam, bet tai pašā laikā, ja tavs gars ir atvērts tam, ko Dievs saka, un ja tu mācies pamanīt Dievu klātbūtni savā dzīvē, tu sāc piederēt kaut kādai citai realitātei un citai dzīves ievirzienam. Un es nevaru vien pietiekami sulīgi jums mēģināt to pierādīt vai pastāstīt, ka tā patiešām ir, nu kā lai pasaka, tā ir pavisam cita dzīve un cita dzīves izskola. Atkarībā no tā, kāds princips vai kāda spēka tajā valda. Un ja es saku, ka tā nākotne, ko Dievs mums ir paredzējis, tā ir atbilde. Mēs nevaram savu dzīvi korekti saprast, ja mēs neesam atvērti nākotnē. Jo tas, ko mēs šobrīd redzam, ir tikai sākums. Tas, ko mēs šobrīd līdz šim esam piedzīvojuši, ir kaut kādas pirmās stadijas. Un skatīdamies uz sākumu, mēs bieži vien nesaprotam to, kas notiek. Mums ir jāredz nākot, mums ir jāredz mērķis tikai tad, mēs esam spējīgi saprast vispār, kas mūsu dzīve notiek. Nu, es došu jums varbūt tādu jocīgu piemēru, bet tomēr pie kāda teologa es izlasīju savā laikā tādu interesantu stāstiņu. Iedomājieties, kā? Iedomājieties, ka jūs ienākat virtuvē vai tam līdzīgi kādā vietā, kur ir plīts. Un uz šīs plīdzes, piedomāsimies vienalga, kā viņa arī nebūtu, ir uzlikta teikana. Un kāds pa vecam vēl uz dzels teikanā vāra ūdeni. Un jūs varat uzdot jautājumu, kāpēc ūdens tajā teikanā vāras? Kāpēc tas ūdens tur tajā teikanā vāras? Un jūs varat iedot divu veidu atbildes uz to. Atbildi, kas ir no pagātnes, un atbildi, kas ir no nākotnes. Un šo ir vērts mazliet saprast. Tā atbilde, kas nāk no pagātnes, mēģina atskatīties atpakaļ un saprast, ka ūdens teikanā vārās tāpēc, ka plīts virsma ir karsta. Un uz tās ir uzlikta dzels teikana, un tas karstums un siltums iet un dzelzim cauri. Un viņš silda ūdeni, un ja ūdens sasils līdz zināmai temperatūrai, tad viņš sāk pārvērsties tvaikos, rodas burbulīši. Rezultātā tajā ūdenī notiek vārīšanās procesa un rekumūs teikt un vārās. Mēs esam sapratuši, kāpēc tas ūdens tur vārās. Bet šis teologs saka, mēs neesam sapratuši galveno. Jo, lai mēs saprastu, kāpēc tas ūdens vārās, mums būtu jādod pilnīgi pretēji, nu, nevis pretēji, bet cita veida atbildi. Mums būtu jāsaka, ka ūdens uz plīts vārās tāpēc, ka kāds vārtēji. Ja gribat, jūs varat komplicēt to lietu, ka tur tiek cepta kūka, vai ne? Nu, kāpēc viņi cepās? Tāpēc, ka olas tika sasistas, vai ne, un izkrita
miltos, un tad tur kaut kas tika maisīts. Bet tev ir jāredz mērķis, lai tu saprastu, kas tur notiek. Pretējā gadījumā tu ienāc, tu esi spējīgs runāt par fizikālajiem spēkiem, bet tu neesi spējīgs saprast vispār, par ko esi stāsts. Un tas ir tas, kā Jēzus redzēja, kas ir Dieva valstī. Tātad mēs ejam pretī kaut kam, un to, kas ir tas, kam mēs šobrīd ejam cauri, mēs varam saprast tikai tad, ja mēs esam atvērti tai nākotnē, ko Dievs mums ir paredzējis rādīt. Mums ir jāskatās uz mūsu dzīvi, nevis vienkārši atpakaļ, kas ir bijis līdz šiem, bet mums ir jāskatās uz to, kas stāv mums priekšā. Un tieši tāpēc vēlreiz šī atvērtība ir ļoti, ļoti nozīmīga. Tas cilvēks, kurš ir pašpietiekams, nevar pieslēgties pie tā, ko Dievs viņā veido. Vai vēl savādāk vēlreiz? Ja es uzskatu, ka es jau visu zinu, saprotu, māku un punktu, tas dod varbūt manī kaut kādu tādu it kā uz mirkli drošības sajūtu. Man liekas, ka es tagad esmu gudrāks par visiem citiem. Bet jau nākamajā brīdī tas nozīmē to, ka es esmu apstājies. Ka es īstenībā netieku uz priekšu. Un tāpēc šī atvērtība ļoti, ļoti nozīmē. Šī Dieva nākotne, tas, ko Dievs no mums veido. Šī nākotne pieder tiem cilvēkiem, kuru gars ir atvērts šai nākotnē. Ļoti elementāri un reizē ļoti, ļoti palīdzoši un saprot. Vēlreiz, nākotne pieder tikai tiem cilvēkiem, kuri šai nākotnē atvērti. Un šādā nozīmē ir skumīgi, kā mēs redzējām, ka mums ir vienmēr tā sajūta, un tas ir dēļ mūsu bērnības, ka paradīze ir mūsu pagātne. Un daži teologi to tā ļoti skaidri māca, tur viss tas labais bija, un tagad viss ir uz posta. Viņa aizmirst, ka tas, ko Jēzus mums mācīja, ka pasaule aug pretī savam piepildījumam, savam mērķim. Un īstenībā, mums ir jāskatās uz to, ko Dievs no mums veido. Un tieši tur ir kaut kāds samīgs. Ja tu, piemēram, skaties uz cilvēku tikai no pagātnes skatu punktu, tad bieži vien tev nav ar viņu nekā vairs kopīgi. Jo tajā pagātnē ir notikušas diezgan briesmīgas lietas. Ja tu neredzi, kas no tā cilvēka var iznākt un ko cilvēks var sasniegt un ko Dievs gribētu no viņa izveidot no jūsu attiecībām, ja tu neredzi šo nākotni, tad īstenībā kaut kādā ziņā šīm attiecībām nav nākotnes. Ja tu viņu neredzi, tad šīs nākotnes arī nav. Tu dzīvo tā, it kā viņas nebūtu, un tu esi noslēgts iespējai, ka šī nākotne varētu pie tevis piepildīt. Nu, lūk, tāpēc debes valstība ir tā pati Dieva valstība. Stāsts par to, ka Dievs kļūst aizvien redzamāks. Tad, kad tu, piemēram, skaties uz ozola zīli, tu vēl neredz ozolu. Un ja kāds tev sacītu, šī zīle ir ozols, ne, nu viņi ir ozols, viņi ir ozola sākumi. Teikt, redz kāds, ozols ir tāds maziņš apaļš, brūns. Jo tu neredzi to, kas no tā var izveidoties un zem. Bet dzīve ir līdzīga šim augšanas procesam. Un āboli vasaras vidū vai rudens pašā sākumā ir mazi un skābi un nēta. Un tu pagaršo šos ābols un tu saki, nē. Un ļoti bieži tādi cilvēki attieksmi par šo pasauli. Nav gatavi. Tādas problēmas un šādas problēmas. Skatās. Un tad mēs sakam, ābola nav nekas. Ābola nekam nedara. Bet ja mēs redzētu un spētu būt atvērti, mēs redzētu, ka mēs esam daļa no kāda ļoti svarīga procesa. Un tāpēc, lai kā daudziem kristiešiem nepatīk vārds evolūcija, tas ir labs vārds. Jo tas īstenībā raksturo visu šo pasauli. Viņa top un veidojas, un mēs viņai veidojamies līdzi. Un, ja saku, laimīgs ir tas cilvēks, kurš mācās šādi paskatīties uz dzīvi. Kurš neapstājas, nenostājas. Interesanti, ka ļoti līdzīgas domas, protams, ir pazīstamas visās garīgajās tradīcijās. Viens no slavenākajiem stāstiņiem, stāsta formātā par šo tēmu, ir no austrumu tradīcijas, kur kāds cilvēks, meklētājs, gudrs filozofs atnāk pie viena, tur, nezinu, apgaismota meistara un sāk mums dot visāds jautājums, jūs zināt šo stāstu, pieminēja arī vakar, ne, pagājušies. Un sāk mums dot visāds jautājums, un tas meistars viņam saka, iedzēsim vispirms tēju, un viņš noliek tās tējas
krūzītes un sāk liet iekšā tēju. Un tad, kad viņš lej savam viesim tēju, viņš lej un lej un lej un lej, un tas ūdens ir pilna krūzīte, un viņš sāk līt pāri malām. Un tas cilvēks sākumā pieklāja klusē, un tad viņš vienā brīdī neiztur. Viņš saka, ko jūs darat, vai jūs neredzat, ka tā krūzīte ir pilna? Un mēs taisam mums saka, nu līdzīgi tas ir ar tavu prātu. Ja viņš ir līdz galām, līdz malām pilns, es tajā nevar ielikt neko jaunu. Tev ir jāatbrīvo tavu, lai tajā varētu nenākt kaut kas jauns. Un tāpēc garā nabagais ir cilvēks, kurā ir šī telpa. Un kurš saprot, ka tā telpa nav slikta, ka tas nenozīmē, ka es esmu muļķis. Un kaut kādā ziņā būt iesācējiem, tas nozīmē būt meistarā. Tas nozīmē būt kā reizi cilvēkam, kas atrodas uz ceļa. Bet, mazliet tuvāk mūsu tradīcijai, šeit jūs izdalas materiālā ir viens stāsts, kas, manuprāt, perfekti runā par šo te atvērtību garā, par šo te lielo iespēju. Un tas ir no Jāņa evaņģēlija 3. Nodaļas. Saruna starp Jēzu un Nikodēmu. Un es viņu nolasīšu, tas ir, patiesībā viņu jau mazliet turpināt, bet šeit ir galvenās domas. Vienkārši es to nolasīšu, pamēģiniet pasakot tam līdzi. Bija kāds cilvēks starp farizejiem vārdā Nikodēmus, viens no jūdu varas vīriem. Tas atnāca naktī pie Jēzus un viņam sacīja, Rabī, mēs zinām, ka tu esi skolotājs no Dieva nācis, jo tādas zīmes, kā tu dari, nevar darīt neviens, ja vien Dievs nav ar to. Jēzus atbildēja un viņam sacīja, patiesi es tev saku, ja kas nepiedzimst no jauna, tas nespēja redzēt Dievu valstību. Nikodēms viņam sacīja, kā var cilvēks piedzimt vecs skodams, vai tad var otrreiz ieiet savas mātes miesās un piedzimt? Jēzus viņam atbildēja, patiesi es tev saku, tas, kurš nepiedzimst no ūdens un gara, nevar ieiet Dievu valstībā. Kas piedzimis no miesas ir miesa, un kas piedzimis no gara ir gars. Nebrīnies, ka es tev sacīju, jums jāpiedzimis no jauna. Vējš pūš, kur tu rīt, un tu dzirdi tā skaņa, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kur tas ir. Tā ir ar katru, kas piedzimis no gara. Nikodēms vēlreiz viņam jautāja, kā tas var notikt. Un ja es viņam atbildēju, tu esi Izraels skolotājs, un to nezini. Patiesi es tev saku, mēs runājam, ko zinām un liecinam to, ko esam redzējuši, bet jūs mūsu liecību nepieņemat. Un šeit, es domāju, par šo tekstu ir vienkārši meditēt no šāda viedokļa, kā šeit parādās šajā sarunā, ko nozīmē šī gara atvērtība. Un vispirms tātad Nikodēmus, viens no jūda varas vīriem, tātad cilvēks, kuram būtu visas iespējas, justies pašpietiekamam, daudz ko savā dzīvē sasniegušam, kā daudz, kas bija viņam līdzās. Viņam ir vara, viņam ir prestižs, viņam ir zināšanas, viņš pie tam ir farizējs, tātad ļoti garīgs cilvēks. Un kā mēs to evaņģēlijos lasam, tieši šādi tipi cilvēki bija visslēgtākie, visnoslēgtākie iepratī Jēzus. Un tā ir reliģijas problēma. No vienas puses reliģijā ir tie izrāvjami, kad cilvēki ir atvērti jaunām idejām, Un tad vienā brīdī reliģija ļoti bieži kļūst par galveno tādu stagnējošo pasākumu, jo cilvēkiem liekas, ka mēs visu zinām. Bet lūk, šeit ir viens no šiem cilvēkiem, kurš atnāk naktī pie Jēzus, lai ar viņu runā. Un, protams, tā nakts ir tāpēc, ka pārējie nesapratīs, vai ne, un viņš mazliet slapstās. Bet interesanti ir arī tas, ka viņš nevar gulēt te naktī. Respektīvi, kaut kas viņam liek, Jēzu meklē. Pie tam viņš īsti nezin, ko teikt, viņš tur sāk ar tādiem bišķi glaimiem, bet fakts ir tāds, ka viņš atnāk šķiet bez tādas īpašas skaidrības, ko viņš grib panākt. Viņš vienkārši atnāk un saka, ka tu esi skolotājs, kas nācis no Dieva. Tas ir, ko es esmu sapratis. Respektīvi, tevī kaut kas tāds skan, kaut ko tādu mēs piedzīvojam, ko mēs nepiedzīvojam nekur citur. Un ten es esmu. Un es domāju, tas ir ļoti zīmīgi, kas tas ir, kas mūsos liek kaut ko meklēt. Un es domāju, bieži vien cilvēki ārējā dzīvē visu sakārtots, viņi visu zin, viņi pārliecināt Dievu, nav vēl kaut kas, tur viss ir skaidrs, bet naktīs tu nevar gulēt.
kaut kas tevi urda, kaut kas liek tev kaut ko neklāt. Un tas ir tas tūkšums tavā garā. Tas ir tas, tas ir tas, kad tavs gars saka, nē, es vēl visu nezinu. Nē, man vēl ir jābūt. Nē, ir kaut kas, ko es vēl varu uzināt. Un vēlreiz daudz, tas nenozīmē, ka mums ir pilnīgi vienkārši jāatsakās no visu, ko mēs zinām. Mums ir jāsaprot, ka dzīve tāpēc mums ir dota, lai mēs nemitīgi spērtu kādu soli uz priekšu. Un vēlreiz laimīgs, svētīgs un par svētību citiem ir tas cilvēks, kurš mācās nemitīgi augu. Un, ja es viņam atbildēju un sacīju, patiesi es tev saku, ja kas nepiedzimst no jauna, tas nespēja redzēt Dievu valstību. Un šeit ir tā viena no retajām reizēm, kur Dievu valstība tiek lietota. Tāpēc, ka Jēzus saka, ka ja tu neesi atdzimis, pārdzimis, piedzimis vēlreiz, tu nevari redzēt Dievu valstību. Ļoti interesanti. Tas nenozīmē, ka Dievu valstība nebūtu, tas nenozīmē, ka tādā veidā tu panāc kaut ko, bet tā jaunā piedzimšana nozīmē, ka tu sacē. Un tā man ir liela pārliecība, ka būt, kā mēs sakam, ticīgam cilvēkam, Kristus mācītājam. Tas nozīmē redzēt mazliet vairāk. Redzēt arī ne tikai tās ārēji saprotamās no pagātnes nākošās lietas, bet redzēt klubsakarības. Redzēt, kam tad pretī mēs ejam. Un daži teiks, tā ir ilūzija. Tā teikam, tur vienkārši nokrit uz tās plīdzi. Tas ir vienkārši nejaušs process. Un mēs to nevarēsim pierādīt. Nekas pagātnē neliecinās, ka reiz būs tēja. Jūs saprotat, tēja nekad nav bijusi. Un viņa nekas liečiem neliecina. Tur ir kaut kāda kastrošana. Bet kas tur beigās sanāks? Induktīvi mēs to nevarēsim zināt. Bet tātad piedzimšana no jauna, kas ļauj mums ieraudzīt Dievu valstī. Un es domāju, šī piedzimšana ir atkal ļoti spēcīgs simbols. Jo piedzimis bērns, tikko piedzimis bērns, viņš ir totāli atvērts. Viņā nav nekāds gatavs atbildes un schēma. Un tas, ko Jēzus mācīja saviem mācekļiem, jums jākļūst kā bērniem. Man to viņš atkal nedomāja garā nabagiem teikas viņā kā apdalītiem, bet tādā nozīmē, ka cilvēkiem, kuri ir gatavi pasauli uztvert kā noslēpumu, kā brīvi. Nikodēms viņam atbildēja, protams. Kā cilvēks var piedzimt vecs būdams, vai tad viņš var otrreiz iet savas mātes miesās un piedzimt. Un šeit viņš parāda, protams, nu tādu, tie divi līmeņi, kuros šī saruna notiek, Nikodēms kaut kā ļoti fiziski it kā saprot šo lietu. Varbūt viņš mazliet provocē Jēzu, mēģinādams dabūt paskaidrojumu, kā tad tas notiek. Un tad ir interesanti Jēzus atbildi, tur nav laika tajā visā ietiekšā, bet viņš interesanti saka tātad. Ka mums ir jāpiedzimst vēlreiz no ūdens un gara. Tātad jāatgriežās savos sākumos. Tikai tā mēs varam šajā Dievu valstībā iekļūt. Tātad, ja mēs vēlreiz no jauna atveramies tam, kas ir šī realitāte un pasaule. Ja viņš saka, tas, kas ir miesa, kas no gara dzimis ir gars. Un viņš saka, nebrīnies, es tev sacīju, tev jāpiedzimst no jauna. Un tad tas interesantākais, jo vējš pūš, kur grib un tu dzirdi tā skaņa, bet tu nezini, no kurienes tas nāk un kur tas iet. Tā ir ar katru, kas ir piedzimis no gara. Atceraties, mēs runājam, ka pneima gars ir šī dvaša, šī vējš, šī būsme. Un ja es saku, tev jānotver tā būsme, tā lielā plūsme, kas caur dzīvei plūst. Un šo plūsmu tu vari notvert tikai tad, ja tu nepieķeries līdz galam tam, kas ir, bet tu mācies aplaist un atkal saņem. Un atkal aplaist un atkal saņem. Un tieši šajā sava gara atvērtībā tu uzņem un atdod un atkal uzņem un atkal atdod. Un atkal jums te piesaukt mazliet meditācijas praksi, kur viens no tādiem centrāliem elementiem ir elpošana, vai ne? Un kā skolotāji kādreiz saka, elpa ir mūsu. Skolotājs arī jā, un daudz ko mums iemāca, mēs atdodam, lai mēs varētu uzņemt. Ja tu gribi paturēt elpu sevī, tu nosmūc. Ja tu viņu atdod un atkal atbrīvo vietu kaut kam jaunam, tu dzīvo. Dzīve ir nepārtraukts caur plūstošu procesu. To mums māca, piedodat tas, kā mēs ēdam un dzeram, un to mums māca tas, kā mēs elpojam. Un tieši tas pats ir arī zem mūsu garīgajā pasaulē. Uzņemt. Un atbrīvot vietu. Uzņemt, saprast, palaist vaļā. Spēlēt nākamo soli.
Un interesants ir šis salīdzinājums ar vēju. Viņš saka, tu dzirdi, ka viņš pūš, bet tu nezini, no kurienes uz kurieni. Ja mazie bērni kādreiz jautā, no kurienes tas vējš nāk. Un tas tēls ir tāds, ka tā plūsma vienkārši notiek. Un savā ziņā tu nevar intelektuāli viņai izsekot līdzi. Mēs nezinām, kāda tā te izskatās, bet mēs varam viņai uzticēties, mēs varam viņai atvērties. Un tas nozīmē, ka mēs mācāmies ļauties tam, kur gars mums vēl. Pie tam ļoti interesanti, tā ir ar katru, kas piedzimst no gara. Lielākoties, neskapēc cilvēku lasošo rakstu vietu saprot, ka ir runa par to, ka gars pūš, kur gribēdams, no tādā ziņā, ka nevar saprast, ko Dievs dara. Bet te iet runa par to, ka tā tas ir ar šo cilvēku, kas ir piedzimst no gara. Viņā sāk notikt kaut kas, ko viņš pats nav gaidījis un nav domājis. Un vēlreiz tas ir tas, ko mēs mācāmies, mīļie draugi, tad, kad mēs meditējam. Mēs mācāmies šo ļoti svarīgo pamat īpašību. Nepavēlti viņi ir pirmā sarakstā. Jūs redzēsiet, ka vēlāk dažas citas lietas un īpašības tam ļoti spēcīgi pietuvojas un savā ziņā sasaucas. Tas pamat princips ir tāds. Visu es esmu saņēmis. Un mana pamat problēma ir tā, ka man gribētos kaut kā, tā ir viena no lielākām ilūzijām. Man liekas tā, es esmu tik daudz ko sapratis, saņēmis, un ka tagad es varētu to paturēt, kā tas bagātais vīrs vienā no Jēzus līdzībām, vai nekuram bija bagāta raža, un viņš gribēja uzcelt šķūņus, ka es varētu to savākt, ka es varētu tagad to sagrupēt, un tas būtu mūžīgi mans. Bet tieši tā ir brīdī, kad tu mēģini šādā veidā noķert dzīvi, tu viņu pazaud. Jo tas cilvēks, kura rokas ir sagrābušas, ir cilvēks, kura rokās neko nevar ielikt. Lai tavās rokās varētu kaut ko ielikt, tev ir tās rokas jāattaisno. Un šis atlaišanas princips, mīļie draugi, ir tas gara princips. Jēzus saka, gars pūš. Un Dieva valstība pieder tiem cilvēkiem, kas nebaidās aiz vienu no jaunu sevi atvērt jaunām idejām, jauniem iedos. Un kā pašās beigās Jēzus to sacīs, šādi cilvēki daudziem tādiem pie varas esošiem cilvēkiem ļoti nepatīk. Sazin, kas viņiem tur var ienākt prātā un sazin, ko viņi tur var satvert un sadomāties. Un tad labāk, lai viņi tur paliek rāmīšos. Bet tas, uz ko Jēzus mūs aicina, ir šī iekšējā atvērtība. Un es gribu noslēgumā vēl vienu lietu jums pateikt. Un ko es gribētu pasītot arī pie visa tālākā. Redziet, tad es runāju par to, ka Jēzus saka, laimīgs ir tas cilvēks, kurš neiekrampējas lietās, bet ir ar šo atvērto garu. Tas nenozīmē, draugi, ka visvarīgi tā arī aptvērt. Ka Dievs kaut kādā ziņā, nu, ja mēs tādās kategorijās runājam, ka Dievs kaut kādā ziņā nepieņemtu un nemīlētu mūs arī tad, ja mēs nespējam šādi atvērt. Ja? Daudz cilvēku šo uztrauc uzreiz kā tādu baigo bausti. Nu, kā tam man tagad būt atvērta? Nu, kā tam man tagad tur izraukt no savu gara ārā visu to lieko, ja? Kā tad man to izdarīt? Un vai es esmu pietiekami labs šai ziņā? Dievs mūs pieņem arī tad, ja mēs nemākam atvērties. Un tāpēc tas Jēzus piegājiens ir nevis, ka viņš saka, ja tu nebūs atvērts, tad cauri ir ar tevi. Bet viņš saka, ka visam neko cīt. Viņš saka, laimīgs ir tas cilvēks, kura gars ir atvērts. Jo tam pieder Dievu valstī. Tam pieder šī nākotne. Tas nedzīvo tikai pagātnē, bet tas dzīvo uz priekšu. Un tādiem cilvēkiem Dievs var ļoti daudz ko iedot. Protams, tur fonā ir šī principiālā paļāvība uz to, ka Dievs ir labs, un ka šis process, kam mēs esam cauri, ir uzticības vērts. Bet tas galvenais, tātad, ko es gribu jums sacīt, ir nepārdzīvojiet, ja jums neizdodas. Jo šis Jēzus likums, jūs esat ļoti rūpīgi, domājuši līdzi, neko no mums neprasa. Tas ir tas savādais, tā atvērtība. Nav darbs, kas man jādara. Tā atvērtība ir nepieķeršanās. Tas nozīmē, ka tu drīzāk palēdi vaļā kaut kāds lietas. Tu ļauj vienkārši lietām notikt ar sevi un pie savas dzīves. Tu beidz domāt, ka es visu zinu labāk. Un tu ļauj dzīvei notikt. Tu netraucē Dieva garam darboties. Un šādā ziņā katrs var kaut ko pie šīs lietas darīt. Nav neviena cilvēka, kurš varētu teikt, es nevaru neko nedarīt. Paklausieties, draugi mīļie.
Tu vari daudz ko nevarēt darīt. Es piekrītu. Pat varbūt tu nevari roku pakustināt. Dažādas ir situācijas. Bet neko nedarīt tu vari. Respektīvi, tas ir tiešām tas paradoks, ka tā lielākā māksla ir šī vienkārši ļaušanās māksla. Uzticēšanās māksla. Un vēlreiz, tas nav biedējoši, tas nav, lai mūs biedētu, bet tas ir, lai mūs iedrošinātu. Lai mēs patiešām to pārcēlētu. Un tāpēc vēlreiz meditācija ir tas mirklis, kurā mēs mācāmies šeit uzmaļaut. Ja? Nekontrolēt, neapspiest savas emocijas. Tad mēs darīt nepareizi, mēs meditācijas laikā domāt, es nedrīkst domāt, es nedrīkst justies, tā kā es jūtu. Palaižam visvaļā. Viss drīkst notikt. Kā reizi nevajag pieķerties kaut kam. Kā reizi nevajag spiest nekam notikt. Bet arī, ja kaut kas nāk, tu to pamani un tu to atlaidi. Un tavs gars ir brīvs kaut kam jaunam. Jēzus šo ieliek kā pirmo no šiem garīgajiem principiem. Kaut kā esmu savu laiku izsmēlis. Varbūt ir kāds īsts jautājums, kāds neskaidrības punkts, kāds komentārs. Vai bailes nāk no dvēseles un kāds ģenerē bailes no šajā sadalījumā lielākoties jā? Šajā sadalījumā lielākoties nāk. Jā, tas nāk no tā, ka mēs mūsu līdzinējā pieredze kaut kā liek uztvērt situāciju tā, ka mūsu organisms reaģē ar noteiktām sajūtām, ar noteiktām fizioloģiskiem procesiem, kurus mēs savukārt izjūtam un konstatējam sevī kā bailes. Un tāpēc es teiktu, ka, protams, tur ir klāt arī domāšanas veids, tur ir klāt tas, ka mēs pasauli uztveram noteiktās kategorijās, skaidrs. Bet, jā, jums ir taisnība, ka tas ir dvēseles process. Un šī atvērtība praktiski nozīmē, piemēram, to, ka, redziet, kāpēc ir svarīgi praktizēt šo atvērto garu. Tāpēc, kad arī tāda viena psiholoģiska lieta, kā tur savas ēnas pieņemšana, savas līdz šim negribētās, neredzētās personības daļas pieņemšana. Viņa arī rodas no tā, ka mēs kaut kā... Vispatī tā pieņemšana rodas no tā, ka mēs esam atvērti visam, kas mūsos notiek. Un savukārt nepieņemšana rodas no tā, ka mēs gribam redzēt sevi tikai labo, tikai pareizo daļu, tikai gaišo daļu. Un tad mums tām bailēm nav vietas, un tad mēs viņus mēģinām apspiest. Bet šī atvērtība būtu, ka tu sacītu, jā, ir bailes. Un tu viņās ieskaties, un tu viņas saproti, ka viņas tur ir. Un tu neko daudz ar viņām nevar izdarīt. Tas ir tāpat tās, ka, ja aiz ārā ir, teiksim, aiz loga ir vienkārši tur pērkons, tad viņš ir aiz loga pērkons. Ko tu vari, protams, ilgtermiņā aizdarīt? Tu vari domāt, vai tu pats ar savām domām un ar visu to pārējo, teiksim, to neveicini. Tas ir vēseles dziedināšanas process. Bet šai brīdī mēs sacītu, ka gars mācās to pieņemt. Un dīvainā kārtā ļoti daudz no bailēm un satraukumiem, ja mēs viņus rūpīgi uzlūkojam, ja mēs esam šeit un tagad klātesoši, viņus ļoti strauji mazinās. Un tāpēc visi daudzie pētījumi liecina, ka tāda apzinātības praksa var arī tīri praktiski palīdzēt mums ar mūsu trauksmi, ar mūsu bailēm, fobijām, veselvieku un iekšējām problēmām, kas mūsos ir. Bet jā, tie ir vēsels procesi. Jā? Bet Nu, es sacītu, ka tās ir, es sacītu, ka bailes no tums bērnībā ir droši vien tomēr viena stadija. Tas ir kaut kāds, kaut kas, kad mēs izejam cauri. Un es domāju, ka tas rodās tanī brīdī, kad bērns pirmo reizi saprot, ka šī pasaule neklausa uz vārdu viņam. Un tas, protams, ir gan akrīno pieredze. Un tanī brīdī viss, kas ir tumšs, neskaidrs, nezināms, ka jūs biedējuši. Jo tur ir tā problēma, ka dzīves ne tikai bērnībā, īstenībā dzīves visā, dzīves pirmajā daļā. Mēs drošību meklējam tajā, ko tas mans ego varēs nokontrolēt. Tad mums liekas, nu, ja ir kaut kāds spēles laukums, ko es pārraugu, kur es visu redzu, zinu, kur ir gaisma, nu, tādā metaforiskā nozīmē, viss ir saprotams, tad tur ir mīnus. Un viss, kas ir tumšs, kas ir nezināms, nesaprotams, tas man biedē. Un savukārt tā paļāvība, par kuru Jēzus runā,
ir mācīšanās saprast, ka ir lietas, kuras es neredzu un neredzēšu, tādā nozīmē, nu, ne visu es varu uzreiz saprast. Bet, ka man nav iemesla domāt, ka aiz tā horizonta, kuru ir šobrīd, kur ir tas mans redzamais laukas, ka aiz tā horizonta ir kaut kas ļoti briesmīgs un jauns. Viņš sacīja, nē, tur ir tēvs, tur ir tas, kas mūs visus ir radījis. Un mums ir jāsaprot, ka kaut kādā ziņā tā mūsu paļāvība ir nevis, ka viss notiks tā, kā es gribu, bet mūsu paļāvība ir, ka tā gara būs un mūs aiznesīs vajadzīgajā virzienā. Tā kā, nu, protams, tas ir vienkāršot un dzīvi komplicēts, tur ir miljonus visādi faktori, bet šis ir viens no tādiem principiem, ka mēs ļaujamies šim procesam, un tieši tāpēc tas process var mūs mainīt un veidot. Un jums ir taisnība, protams, ka mēs augam un mēs pakāpeniski gūstam pieredzi. Tas jūs piemērs man atgādina stāstu par Jēzus mācekļiem laivā, kuri, ja viņiem pajautātu, vai jūs ticat Dievam, viņi teikt, jā. Vai jūs ticat, ka Dievs jums piedod jūs grēkus, viņi teikt, droši vien, jā. Bet vai jūs ticat, ka viņš var jūs izglābt šajā vētrā? Un tas ir tas stāsts, ka kamēr mēs neiegūstam konkrētu pieredzi, mums liekas, no jā, no, protams, Dievs ir mīlestība, visi ir labi, vai ne? Bet ir tā man reāla dzīve, ne? Un tad tur mēs, protams, baidamies kā diegi. Bet tad, kad mēs pamazām iegūstam šo pieredzi, mēs saprotam, mēs varam to izturēt. Mēs varam to izturēt. Mēs varam to izturēt. Labi, draugi!